Pasaules Latviešu zinātnieku kongress Zinātne Latvijai ir tikšanās vieta tiem, kuriem sirds deg par Latviju un par Latvijas zinātni. Kongresa dalībnieki kopīgi pievērsīsies globālo izaicinājumu iespējamiem risinājumiem, kā arī atzīmēs Latvijas un latviešu zinātnes sasniegumus. Un turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas Latvijas universitātes profesora un vadošā pētniece Kongresa zinātniskās komitejas locekle Zanda Rubene un Latvijas universitātes ķīmijas fakultātes vadošais pētnieks Latvijas jauno zinātnieku apvienības biedrs Eduards Baķis. Labrīt! Labrīt. Ja no kongresa ir vieta, kur satiekas visiem tiem, kam dega sirds par zināt, kā mēs minējām, tad tur ir gan tie, kas pārstāv zināt, akadēmisko vidi, arī valdību un uzņēmējdarbības jomu. Sarunas sākumā Zanda ieskicēja tos būtiskākos uzdevumus, kas ir izvirzīti šogad, jo, kā es pareizi saprotu, tad kongresa notiek jau 5. reizi. Jā, kongresa patiešām notiek 5. reizi. Pirmais kongresa notika 2001. gadā. Es piedalījos kā doktoranta, ļoti labi atceros. Šogad kongresa ir veltīts trim tādām lielām tematiskām grupām. Tā ir zinātnes ietekme, zaļā pārveide un digitālā transformācija. Un būtībā tie uzdevumi kongresam ir saistīti tieši ar šīm trijām tēmām. Un jāsaka, ka šis kongress, lai gan ir pasākums zinātniekiem, tomēr ļoti lielu akcentu liek uz komunikāciju ar sabiedrību. Mums šobrīd ir pieteikušies, reģistrējušies kongresam klātienes dalībai vairāk kā 1000 dalībnieki. Visi dalība slēgta. Klātienes, bet var reģistrēties tiešsaistes dalībai, un tas ir pilnīgi bez maksas, jo patiesībā kongresā būs ļoti daudz saistošas informācijas ne tikai zinātniekiem, bet arī visiem cilvēkiem sabiedrībā, jo es domāju, gan jūs tikko pieminētais mākslīgais intelekts un citas digitalizācijas tēmas, zaļā pārveida, klimats, ja mūs interesē mūs visus, tāpat arī zinātnes ietekme, un kā zinātniekiem sadarboties ar sabiedrību, un kā zinātnes sasniegums pārnest uz nezinu, mūsu ikdienu. Tās arī ir viens no kongresa uzdevumiem. Jā, nu jaunas vīnogu šķirne, kā mēs redzējām, tas tiešām arī ikdiena ir saistīt. Ļoti daudz stenda referātu. Es vērtēju šos referātus, jo zinātniskajai komitejai tas bija jādara. Ļoti daudz pārstāv lauksaimniecību Latvijā. Jā. Nu, ļoti aktuāls temats, protams. Eduard, jūs neesat pavisam svešs mūsu skatītājiem, tiem, kur ir vērīgāki. Ulds Birziņš pie jums ir kādu laiciņu atpakaļ viesojies, toreiz stāstīja arī par jums zaļās un ilgtspējīgās ķīmijas pētīšanu. Jūs lauciņš, bet es gribētu lūgt 7:25 no rīta vienkāršiem vārdiem izstāstīt par to, kas šobrīd ir jūsu uzmanības centrā. Zaļā un ilgtspējīgā ķīmija risina to problēmu, par ko mēs visi dzirdam ikdienā, tā ir globālā sasilšana lielos vilcienos, un viss, kas saistīts ar vidas piesārņojumu un tā mazināšana, proti, kā mēs mainot lietas tieši ķīmiskajos procesos savā ikdienā, varam sašķelt mazākās problēmiņās un tās individuāli atrisināt un kopā atrisināt šīs lielās pasaules zinātnes problēmas. Ja nu skaidrs, ka zinātņiem aptver ļoti tādu plašu loku, un Zanda jau minēja, ir svarīgi arī to komunikāciju veidot, bet noteikti arī ir svarīgi saprast, kas tad ir tā mūsu zinātnes pētniecības infrastruktūra Latvijā, šeit, šobrīd un tagad. Un Eduard, kā jūs raksturot to, cik liels iespējas ir mūsu zinātniekiem šeit darboties, pētīt, kāda ir tā zinātnes infrastruktūra pie mums? Esmu piemērs tam, ka zinātnes infrastruktūra ir gana laba, lai šeit atgrieztos. Pēc studijām Lielbritānijā pirms 4 gadiem esmu atgriezies atpakaļ Latvijā, bet ir ļoti daudz ar infrastruktūru ne tikai saistītu lietu, un lai gan zinātnes kongress ir liela svētki, mums ir jārunā arī par to un jāaktualizē problēmas, kas traucē šeit zinātnē attīstīties pilnvērtīgāk. Kas ir tās problēmas? Jā, pirmkārt, lai gan cik nestilīgi tas šorīt varbūt būtu, bet ticiet man, bez finansējuma zinātnē izdarīt lielas lietas ir diezgan grūti. Un tā kā šodienas zināšanas ir rītdienas ekonomika ar augstu pievienoto vērtību, tad zinātnieki Latvijā ļoti cieši no tā, ka zinātnes bāzes finansējums ir kritiski zems un valda šī te neziņa par stabilitāti ilgtermiņā. Kas tad notiks, kad beigsies šie lieliskie Eiropas Savienības fondi? Mums ir jādomā par programmām, kas tiek finansētas no Latvijas valsts budžeta. Un viena no galvenajām, kas šobrīd ir fundamentālo un lietišķo pētījumu programma. Jūs, un,
Varat iedomāties, ka no 600 pieteikumiem tikai mazākā 8% zinātnieku ar izcilajiem pieteikumiem saņem finansējumu. Tas nozīmē, ka pat ar šo finansēju apjomu viena pētnieku grupa var nodarbināt divus pilnlaika zinātniekus uz 3 gadiem. Tad par kādu stabilitāti mēs varam runāt? Jūs pieminējāt 2001. Gadu, kad notika pirmais kongress, nu, šobrīd 2023. Gads, un runājot kontekstā ar šo finansējumu, kāda tad ir tā dinamika, izaugsme un kas tad ir tas politikas veidotāju šobrīd sapratnes vai nesapratnes līmenis par šo finansējumu, kas nepieciešams tieši zinātnē? Nu, jāsaka, ka diezgan grūti ir salīdzināt 2001. Gada situāciju Latvijas zinātnē ar 2023. Gada situāciju. Ja mēs skatāmies tādā kongresa perspektīvā, jūs iespējams pamanījāt nosaukumā tātad Pasaules Latviešu zinātnieku kongresa, tātad tā bija platforma, kur satikties diasporai, tātad latviešiem no trimdas latviešiem tajā laikā zinātniekiem un Latvijas zinātniekiem, jo tajā laikā bija nu tāda nu mēs kā zinātnieki, nu ne tikai es personīgi būdam doktoranti, ja, bet Latvijas zinātne bija spiesta pārkārtoties no iepriekšējās sistēmas, bija dažādi deficīti, ne tikai finansiālais deficīts, arī svešvalodu prasmes un tā tālāk un tā iespēja iekļauties pasaules apritē daudzajādā ziņā bija saistīta nu, ar diasporas atbalstu. Nu, kā lai atbild uz šo jautājumu, Sigurd? Ir labāk, bet nav tik labi, kā vajadzētu. Kaut kur dzirdēts. Jo patiesībā paldies Eiropas Savienības struktūra fondiem, paldies dažādām finansējuma programām, bet kā Edvards jau teica, zinātnieks ir spiests dzīvot no projekta uz projektu, un starp projektiem ir zināms brīdis, kad var palikt bez finansējuma. Ja? Man, piemēram, ir tā veiksmīgā situācija, ka es esmu akadēmiskais mācības spēks, profesore, plus vadošais pētnieks. Tātad es saņemu algu un strādāju kā profesore, un paralēli nu, man ir pienākums un uzdevums un vadīt projektus un darboties projektos. Ja? Bet jāsaka, ka nu, eksaktajās zinātnēs ir nedaudz labāka situācija kā humanitārajās sociālajās zinātnēs, bet kopumā Latvijas zinātnieks nav tāds ļoti labi situēts cilvēks. Jā, nu, politikas veidotāji ļoti skaļi un aktīvi runā par ekonomikas transformāciju, bet pilnīgi skaidrs, ja mēs gribam plaukstošu, spēcīgu ekonomiku ar tiešām to lielu pievienoto vērtību, kas vienkārši mums visiem dzīvi labāk un komfortablāk padara, tur bez zinātnes noteikti nekā. Mēs pilnīgi noteikti arī turam roku uz pulsa, cik tas ir mūsu iespējas par šo tēmatu. Bet svētku dienu tomēr Jā. Šodien par priecīgo mazliet vairāk, ka varbūt gribētu lūgt katram no jums izcelt tādus pāris spožākās lietas Latvijas zinātnē, ar ko mēs tiešām varam ļoti, ļoti lepoties. Nu, tad mēs droši vien dalīsim tematiskās jomas. Es tad runāšu par humanitārajām un sociālajām. No pirmās uzmetiena varētu šķist, ka kongress nu, zināmā mērā ignorē humanitāro sociālo zinātņu tematiku, tomēr tā nav, jo tajā tematiskajā sadaļā, kas saistīta ar digitālo transformāciju, runās gan antropologi, gan psihologi, gan filosofi. Un es īpaši gribētu izcelt mūsu Latvijas universitātes pētnieci, vadošo pētnieci Sanitu Reinsoni, kura piedalīsies šajā te kongresā un diskusijā par digitalizāciju un cilvēku. Un tātad Sanita Reinsoni ir tā, kura šobrīd ļoti aktīvi nodarbojās ar latviešu kultūras un latviešu humanitāro vērtību digitalizāciju. Un jāsaka, ka viņas pētījumi, viņas vadītie pētījumi, viņas kolēģi pētījumi uzskatām par starptautiski ļoti atzītiem un augstu novērtētiem pētījumiem. Edvards? Es teiktu, ka kongress ir lieliska iespēja, lai svinētu arī atvērtību, uz kuru mūsu akadēmiskajā vidē ļoti būtu jātiecas. Piemēram, diasporas zinātnieki jau šodien dabas zinātnēs, konkrēti LU ķīmijas fakultātē, stipri iesaistās docēšanas darbā,
attālināti un klātienē ar vieslekcijām. Tāpat arī jauno zinātnieku apvienības valdē ir 4 diasporas locekļi. Tātad mums nevajag baidīties no šīs te atvērtības, un dabaszinātnes varētu būt piemērs arī daudzām citām nozarēm par to, ka nevajag baidīties no konkurences, no pozitīvas konkurences. Un arī tad šī te latvietība varēs nest pienesumu Latvijai, jo viena pati par sevi bez izcilības tā nav gana stipras zinātnes. Jā, uz vietuļas salas sēžot nekur tālu noteikti netiks, vai ne? Lai veiksmīgas satikšanās šodien kongresā, lai ražīgas diskusijas un lai tiešām arī ražīgas diskusijas norādot uz problēmām politikas veidotājiem. Paldies arī par sanu. Šodien. Kongress ir no 27. līdz 29. jūnijam. Bet tādā šajā kongresā.